Viņš mani nogrinās, konī, viņš pēlēks kājās aiz galdu un nožņauks mani. Tu gatavo viņam nodokļu atskaiti. Tu viņus nepazīsti, konī, viņš ir nezvērs. Viņš apgalvo, ka esmu nekompetents, ka viņu krāpju un esmu uz vienu roku ar valdību. Jason, saņemies taču nodokļu atmaksas dēļ, viņš taču nepielietos pret tevi vardarbību. Konī, lūdzu, brauc man līdzi. Izpalīdzi man lūdzu. Esmu aizņemts. Konī, lūdzu. Paņemšu žaketi. Labi. Jā, jā. Pēc tevis esmu pateicīgs, Konī. Ātā, Jason. Konī. Jason, tu esi pamanījis pēdējā laikā dīvainības tirgu? Dīvainības, jā, pirkšana, pārdošana, austrumu preces, lobsteru cenas un tādā garā. Ak, Dievs, atkal Harperis azvērstības sindroms. Tu domā, ka tas viss ir saistīts? Iespējams. Tev vienmēr visur reaguēs globālā manipulēšana, multikorporācijas azvērstības. Dažreiz man bija taisnība. Divreiz. Divus dučus reizi nebija. Lūk tā ēka. Griezies šeit. Ak, Dievs, ej mierīgi iekšā un dari savu darbu. Zini ko? Džordžs ir druknas vīrs. Jason, tu beigsi tarkšēt. Kad tas notiks, tad arī uztrauksies. Tev atliek tikai cieši skatīties viņam acīs un nenolaist skatu izmēram no nozīmes. Labi, centīšos. 750 tūkstoši, tu sīkais grauzēs. Ser, ja jūs ieskatītos atvaino, viņš tevi nosauc par grauzēju. Es nedomāju, ka viņš to izteica kā aizvainojumu. Jo ilgāk es domāju, jo vairāk tu man šķiet līdzīgs tarakānam. Jason, kā tu sapinies ar šādu tipu? Kā tu to domā ar šādu tipu? Jasonam pienākums savas kārtībā papīrus, ko viņš izdarīja. Viņam nav jāklausa jūsu replikas. Jūs lūdzat grāmatvedības pakalpojumus, kurus viņš sniedz. Jūs neapmierina rezultāti. Es viņam teicu nokārtot tā, lai es nemaksātu nekādus nodokļus. Jūs divkārt pārsniedzāt tieriņus, nekad neesat maksājis cetokšņa nodokļus, un jūs krāpāties ar savu darbinieku atalgojumu. Viņš cenšas jūs paglābt no cietuma, jūs nesaprotat. Manuprāt, mēs runājam dažādās valodās, to man nevajag. Veic izmaiņas vai es veikšu izmaiņas tavā ģīmī. To es nevaru. Maini šitos papīrus. Jason, lai paliek. Vai viņš vēl parakstīs vai ne, ziepes būs tāpat. Zini ko? Šķiet, ka ziepes tūliņ būs tev. Varbūt man jau sākumā vajadzētu tevi iekaustīt. To gan ne. Iesim, Jason. Redzi, nu, ne visas pārunas norit vienādi. Dažreiz vārdi nav nepieciešami. Vai tikšanās ir galā? Es nezinu, vai ar Džordžiem. Vai tikšanās ir galā? Kā noprotu, tad jā. Atstāj dokumentus. Tu esi baigi labi pastrādājis. Liels paldies. Rēķins ir iekšā. Starpnieks. Galvenajā lomā Džeks Skalija. Tas sīkais čūskulēns atkal izlīdis no purva. Jā, kāds mani meklē, es būšu pilsētā. Es ierados pie Vaimena kunga. I'm here to see Mr. Wyman.
Puntaistā. Atvainojiet. Ja gribat runāt ar Vaimana kungu, brauciet uz Puntaistu. Viņš ir pensijā. Kurš vada kompāniju? Viņa meita. Varu viņu redzēt? Drīkstu jautāt, kas vaicā? Connie. Mans Dievs, kāds pārsteigums. Būšu ārpusē, ja jums abiem ko vajag pasauciet. Nē, paldies, pateicos. Ja tu iepriekš piezvanītu, es izbrīvētu dienu, nu vismaz kaut stundu izbrīvētu. Esi aizņemta? Ārkārtīgi, tētis ir pensijā. Man tikko teica. Kopš tā laika šeit ir virpuļvies un sēdies, pateicos. Izskaties lieliski, iededzis veselīgs. Tu vienkārši brauci garām, jeb... Es tikai gribēju pārbaudīt dažus datus. Tie ir nejauši, acimredzot nesaistīti. Sāksim ar šo. Mēnesi lobsteru cena uzliekusi līdz 50 centiem mārciņā. Connie, ja es ieturētu pusdienas Palmā, tad man tas interesētu, bet citādi kāda man daļa pagaida? Singapūra, ASV kukurūzas imports pieaudzis par 300%, bet cena nav mainījusies, kuras tev izsaka? To, ka Singapūrā nākam gadgadām strauši cenu kāpums. Tieši tā, bet Čikāgas preču tirgu kustības nebija. Skaties. Kāds notur tirgus cenu? Vecākais dāņu brokeru nams Dienvidu Āfrikā tika pārdots Šveices holding kompānijai. Nosauc galveno tirdzniecības kompāniju, kas kaut attālinātā ir saistīta ar visiem trim notikumiem. Mūsu. Šobrīd tavas pozīcijas ir stieprastu, vari kļūt par pasaules tirdzniecības līderi, bet kas notiktu brūka, ja tava kompānija pēkšņi pazustu? Paliktu milza plaisa, vakums, kas būtu jāaizpilda. Kāds tevi cenšas izputināt? Kurš? Sēns mans draugs, J.W. Mainverings. Labrīt, Mainverina kungs, pateicos Marša. Jūs gaida Volesa kungs. Vai tās jums ir jaunas smaržas? Jā, jums patīk? Nē. Pēc 5 minūtēm aiciniet iekšā Volesu. Jā, Marša, nomazgājiet to smaržu un nomainiet drēbes. Jā, Mainverina kungs. Ja viņš grib pārņemt kompāniju, kā labi neiesaka savu piedāvājumu, nav viņa stilā. Viņš tevi uzskata par plēsoņu. Viņš negrib piedošanos, bet uzvaru. Viņš grib totālu iznīcību. Ko man iesākt? Saindē āku. Tādējādi, kad viņš dosies pēc laupījuma nonākot līdz tāja, viņa zirga aizies bojā no sērgas. Kā labi tu šeit vēlies iesaistīties? Pirmkārt, es vienmēr esmu abrīnojis un cienīju tavu tēvu un to, kā viņš vadīja kompāniju. Otrkārt, es labprāt nokārtotu rēķinos ar J.W. Mainveringu. Tad uz priekšu rīkojies. Es jau esmu sācis. Viņš virzījās tik strauji, ka es atļāvos iekustināt lavīnu kalna galā. Connie, tu esi jautrā omā. Tiešām, jā, droši vien. Labu laiciņu neesmu spēlējis uz augstām likmēm, it īpaši ar tādu kā J.W. Mainverings. John, es mēģinu tevi satikt kopš atnāci. Vai mana darījums izjūtas? Paskaties. Tu vari nomierināties. Visi būtiskie elementi ir vietās. Connie, darījums izjūtu viņa acu priekšā. Jā. Kāds iegulda nopietnas investīcijas Singapūrā, tagad arī Čikāgā. Vaimens paziņojas par saplūšanu ar Delaware's korporāciju. Kāds noplūdināja informāciju? Es nejūtos droši. Mainverings nav tas cilvēks, kurš uz to rāmi noskatīsies. Es nevienam neteicu. Kādi zaudējumi? Līdz pat 200 miljoniem. Ja. Man piegādāja īpašu sūtījumu. Tas adresēts jums ar piebildi izsaku līdzjūtību. Vai apsardzi to pārbaudīju? Atveriet. Ko iesāksim? Neko, nav vajadzības. Varbūt man nāksies šur tur sasiet vaļīgos mēzglus, bet tevi viņš vairs netraucēs, brūka. Kā tu tik droši zini? Es nosūtu viņam vēsti, kas neatstāja šaubas, kurš to viņam nodarīja. Hemoroidu krēms? Kas? Hemoroidu krēms? Harpers. Kas? Kad tikko sāku strādāt Wall Streetā, tur bija tāds Connie Harpers. Es viņu izputināju un atšuvu. Tagad viņš atmaksā. Viņš mēģinās tev atriepties. Varbūt iespējams. Tas tevi neuztrauc? Ka tevi ir tik varens ienaidnieks kā Mainverings? Nāvīgi biedē? Kā būt ar pusdienām? Es zinu lielisku restorānu tieši pie okeāna ar izcelām jūras veltēm. Galdiņu dabūt būs viegli. Esmu labi pazīstams ar īpašnieku.
Marša izsauc man mašīnu. Nāc, iesim pavizināties. Brauksim pie Harpera? Zini, kur viņu meklēt? Protams. Es viņam cieši sēkoju kopš viņas iznāca no cietuma. No cietuma? Šeit ir skaisti. Saprotu, kāpēc tev šeit patīk. Viss nemitīgi mainās. Reizēm ir karsts un saulains, reizēm vēss un vējains, bet reizēm ir šāds laiks. Ne jau tas ir galvenais, man svarīgākā ir nošķirtība. Cilvēkiem, kas šeit ierodas, ir jāmeklē šī vieta, viņi nenāk nejauši, tam tomēr ir vajadzīga zinām piepūle. Šeit ierodoties, cilvēki to novērtē. Tev šeit patīk, Brūka? Tev viss šeit iepatiksies. Tev acīm redzot? Jā. Brūka, ja vieta varētu būt dzīva būtne, tā būtu šī. Šeit es iemācījos saprast to, kādu dzīves jēgu es apgūvu cietumā. Tā dziedē labāk par jebkuru psihiatru. Kā šeit baro? Baro? Jā. Baro lieliski, pati pārliecināsies. Esmu izsalkusi. Pie tevis atbraukuši daži vīri. John? Kāpēc? Why? Kāpēc kas? Kāpēc tu lieni manās darīšanās? Es neļaušu tev viņus iznīcināt. John Mainwarings, Brūka Vaimena. Tu gribēji izpostīt viņas un viņu stēvu biznesu. Tad tāpēc tas viss, savas labās sirds dēļ? Jā. Skaista vieta. Gana laba. Kā tu to domā? Tev šeit patīk? Dzirdēju, ka Bobu Butelu tu atradi ārvā. Dzirdēju, ka izputināji viņu. Tā tu domāji izrīkoties ar mani? Tu man neesi tik svarīgs, John. Jūtos vīlies, man gan šķīta, ka esi sapratis. Tu tiešām domā, ka Bobijs Butels bija tik gudrs, lai tevi ietupinātu? Tu tiešām tam tici? Vienīgais manas atbraukšanas iemesls bija tas, ka cerēju, ka beidzot uz salika visu mozaīku un gribēs man atriepties. Ne? Cik žēl? Tomēr tu vienmēr pa soli atpalika no manis, vai ne? Ja tev vēl prātā ir šaubas, tad tevi apkrāpu es. Nevis Bobs Butels aizmuka ar 500 miljoniem, bet es. Es viņam pametu tikai drupačas no galva. Tomēr nauda man nekad nav bijusi svarīga, es gribēju ieriept tev. Gribēju redzēt tevi krītam. Gribēju redzēt tevi guļam ar seju dubļos. Tavs ieslodzījums man bija kā rozīni uz tortes, jo es gribēju sagraut tavu reputāciju, zinot, cik tev tā bija nozīmīga. Es tevi sagrāvu, un man vienmēr kremta tas, ka es par to nesaņēmu nekādu uzslavu. Tev tās pietrūkst, vai ne? Pietrūkst spēles. Tu gribi to atsākt. Brauc mājās, John. Ja tu negribi, ka iejaucos tavās darīšanās, tad nedari neko tādu, kas mani kaitinātu, Johnny. If you don't want me in your business, then don't do any business which pisses me off, Johnny. Remember. Iegomē. Neuzsāktu kauju zaudēt nevar. Es domāju, ka tu to apzinies, John. I thought that would throw you, John. Jā, protams, un uzvarēt arī nevar. Prieks bija atkal redzēties, Konī. Tas cilvēks ir ļauns, un viņš gribēs tev atriepties. Iesim. Lūk dosie par Connie Harperu un visiem viņa finansu ieguldījumiem. Domāju, ka tas ir viss. Lūk, tāds ir Connie Harpers. Nekādu lielu ieguldījumu, viss izkaisīts nelieli procenti nelielās kompānijās. Ak, Dievs, kāds pretīgs elitārisms. Tu viņu apēstu dzīvi.
Apēdīšu, bet iegaumētā ir cīņa par izdzīvošanu. Viņš ir viltīgs un veiklis un absolūti ģeniāls, kad lieta nonāk līdz maldināšanai. Tātad proti maskēties? Jā, nekad nevar zināt, kas viņam prātā. Viņam vainu veicas, vai viņš ir ģenijs. Mūsu pirmajā kopīgajā gadā firmā, kad lieta nonāca līdz milzu darījumiem, dalībai tika uzaicināti tikai labākie un gaišākie prāti. Seši vecākie partneri plus es un Harpers. Vecais Lauva Stevens likvidēja savu tērauda ražotni un... Atceros, mēnešiem ilgi. Jā, vecais nelietis vilcinājās, nevarēja saņemties, mēs skrāpējām sienas. Tev ar Harperu, ko jaunākajiem partneriem padoma neprasīja. Mums bija jāklusē. Tālāk arī pasaule sagriezās dienā, kad Konijs Harpers tīšām nekavējoties iesoļoja ēkā, mētājot gaisā monētu kā vecās gangster filmās. Viņš ienāca un teica, mēs vai nu varam turpināt tāpat un salūst, vai arī kļūt elastīgāk un liekties. Nometa monētu uz galda un tā gandrīz pārlūzas pusē. Nevar būt. Es viņam teicu, ka tas bija lēts triks, bet viņš ieskatījās manā acīs un pagāja garām. Tālāk sanāksmi vadīja viņš, iesakot mums apmainīties pusēm. Ko? Viņš vienosies Stevensa labā, bet Stevensa juristiem jāvienojas mūsu labā. Vai prats, jā. Tas bija viens ellīgs teātris. Viņš nostājās galda galā un uzrunāja visus, kas bija sanākuši, sakot, runa nav par akciju cenām, vairuma tirdzniecības cenām vai parādu izpirkšanu, bet gan par cilvēkiem. Vecais Stevens dibināja kompāniju kā ģimenes biznes, un viņš raizējās par saviem darbiniekiem, viņu pensijām, labklājību, viņu ģimenēm un bērniem. Visi sēdoši apraudājās kā bērni, visi sēdēja gluži apstulbuši. Stevens piecēlās kājās un raudot apskāva Harperu kā savu sen pazudušo dēlu. Viņi noslēdza darījumu 5 minūtēs. Kā viņš zināja, ka tieši tas bija traucēklis? Harpers teica, ka ieskatījies viņu piezīmēs, apgrieztās otrādi. Ļoti labi. Jā, Harpers tad triumfēja. Zelta puisēns tikai iesvaidīts un kāpa tikai augšup. Ja viņš ir tik gudris, tad nav grūti saprast, kā labi viņam tik labs portofolio. 20 miljoni rastīti, tik daudz es iztērēju par pusdienām. Sākumā bija 20, kopš viņa naudu strādā, viņš nopelnījis daudz vairāk. Tad atņemsim viņam to, sākot ar privātām lietām un jau vairāk labāk. Piemēram, International United. Izputinām šī te Western Unibond, pārpirksim, izpumpēsim, iznīcināsim, paraudzīsim, kas vēl viņam ir. Tu zaudēsi milzu naudu. Man tāda ir. Redzēsim, vai viņam arī ir. Jā, mēs trāpījām. Smagi viņam trāpījām. Viņš sajūta. Jā, sajūta. Turies pie biržas reitinga. Viņš ņem 4 kompānijas uzreiz. Esmu tālu viņam priekšā. Nē, viņš izsūts asinis. Mainwaringam vienmēr pietrūks preču. Pieiesim viņam no citas puses ar cukuru, soju un kafiju. Mums ir plaši piedāvājumi no Hongkongas, tikai naudas maz. Sīkie uzņēmumi. Ja pārdosim tos, tad zaudēsim 70 centus no dolāra. Pārdot tos, mums vajag skaidru naudu. Nauda ir mūsu, nazis un pīķis. To pareizi izmantojot, mēs izrausam viņam sirdi. Aiziet, dod šurp, idiot! Lūk, kas man ir vajadzīgs, rīkojies. Konī, tava nauda aizlidos kurstenī, tā aizplūst kā ūdens no cauras ūdensgultas. Tu esi iztukšojis 2 savus lielākos rēķinus. Ievēro spēles plānu, Brūka. Kā nākamās, es vēlos pievākt viņa pakalpojumu firmas. Tu nedrīksti tā turpināt. Es gribu likvidēt visas savas holding kompānijas. Tā nedrīkst. Nekad vairs nesakti, ko es drīkst un ko nē. Tu esi iedomājies, ka varbūt tev nepietiks resursiem duēlim? Domāju, pietiks. Kā tad būs galu galā? Tev trūks? Ja tu sāksi iztukšot holding kompānijas, tad tevi atmaskos. Atmaskos? Ko tu runā? Tam nav nozīmes. Kad tu sapratīsi, ka mēs esam uzsākuši kauju un katrā kaujā ir jācīnās, jāizēcina, jāriskai, tikai tā var uzvarēt? Domo, arigato. Tu gandrīz esi sasniedzis kritisko māsu, tu pārsniedzi riskus, kam nav seguma. Jā. Ir teiciens par izdzīvošanu līdz citai kaujai. Tā ir gļēvuļu klišeja. Konijs Harpers nav gļēvulis un ar viņu ir vērts cīnīties.
Tavas holding kompānijas ir kā aplūdušas raktuves. Tu tās izsūknē tādējādi atklājot visu, kas tajās visus šos gadus bija paslēpts. Mēs abi zinām, kas var atklāties. Man vienalga. Tu izaicini likteni. Visu, ko mēs tik rūpīgi veidojam, tagad pētīs federāļi. Šis te ir vienīgais, kas man rūp. Lūk. Skaidrs? Mēs karojam. Pameklē. Tas ir datorā. Mēs cīnīsimies, mēs asiņosim un mēs nogarināsim. Nodedzināsim viņu sējumus un izvarosim viņu sievietes. Augstais Dievs, lūk, kam dēļ es esmu dzimis. Tam dēļ ir dzimis ik viens vīrietis. Es vēlos uzspraust uz Mieta Konī Harpera galvu. Likvidē. Ar to nepietiks, Konī. Tu noasiņo, bet šis ir tikai plāksteris. 6 miljoni dolāru brūka. Ar tiem vajadzētu pietikt līdz pusdienlaikam. Sīknauda. Tu esi traks. Paldies. Labrin, lūdzu. Nu, rīt ierodas vecākais izmeklētājs Thorntons no vērtspapīru un birža komisijas. Un desmitos grib ar jums tikties. Nevaru. Neizklausījās, ka viņš lūgtu. Kas vēl? Ar jums personiski grib runāt federālā tirdzniecības komisija. Nevarēs, un viss. Es sazinājos ar kongresmeni Ālenu, ir uzsāktu izmeklēšana. Lai to nokārto mūsu advokāts. Es centīšos visiem spēkiem, bet gribēju teikt, ka nevar nemainīt vienā dienā pārvietot miljonus akciju, neizraisot izbrīnu. Viņi tā šķiros mēnešiem ilgi, bet sašķiros, John. Tu stāvi kailas vētrā, Alens teica, ka atsūtīs pavēsti. Nav svarīgi. John, pārstāj. Ir jāizstrādā rezerves plāns. Pretējā gadījumā tu iesēdīsies cietumā uz ilgu laiku. Jā, to es sauktu tā. Izšauj un mūc. Atā. Pateicos. Lūdzu. Ko tālāk? Šī daļa ir pabeigta. Tagad gaidīsim. Tu iztērēji nelielas valsts ienākumus mazāk kā 12 stundās. Jā, bet nauda nav galvenā, Brooke. Kas tad? Kā labi tu to dari? Es turpinu cīņu, kas sākās pirms 10 gadiem. Es to negribēju, bet no tās arī neatteikšos. No pirmā brīža, kad viņš mani ieraudzīja, kaut kāda iemesla dēļ viņam radās doma, ka viņš grib būt tāds kā es. Viņa nodarītais tev bija briesmīgs, bet tu viņu graujot un putinot pats cietīsi finansiālu sakāvi. Nauda nav svarīga. To zina viņš, to zinu es. Vienīgi atklāts gambīts. Manveringam tā ir šaha spēle, stratēģija un taktika kā karā. Viņš man uzbruka kā labs spēlētājs, bet man ir jābūt divus gājienus priekšā. Manā skatījumā tava situācija šķiet bezcerīga. Un viņa? Vēl bezcerīgāk. Tev taisnība. Un tieši to es gribēju izspiest viņu no aizsardzības pozīcijām, piespiest kļūdīties, lai spēle viņam būtu sāpīga. Izlavējies no štāba, ko? Man ar tevi jārunā, viss aizgājis par tālu, tas jāpārtrauc. Kāpēc tu neiestāsti Manveringam? Nespēju, viņš neklausās, nespēju ieskaidrot. Un atnāc pie manis. Pārtraukt var arī viena puse, tas nenotiks. Viņš turpinās līdz iznīcinās tevi. Arī viņam nekas vairs neatliks, pirms tas notiks. Labi, jūs abi bankrotēsiet, kā tu vari to pieļaut?
Voreiz tu nenāci šurpa viņa vai manā uzdevumā. Šajā miera misijā nav runa par mums. Ja izputēs viņš, tad es arī. Abi kopā nonāksim cietumā. Ja negribi, lai tev trāpa neizstāblāk uz mērķim, brauc prom, pazūdi kaut kur. Mēs kopā aizgājām par tālu, es vairs nevaru viņu pamest. Tādai atpakaļ? Ej un kalpo tālāk savam saimniekam. Runāju ar Sīgalu. Juristi pareģo tikai ilgu tiesas procesus, apelācijas un soda samazinājumu. Nē, neaizmirsti to visu papīru, karš ir galā. Es viņām pametu kaulu un viņš tajā iekodās. Es tiku tauzīts un viņš arī. Ir laiks atraut viņu no mana biznesa un uzrīdīt man pašam. Kā? Vienīgā iespēja, lai suns nomestu kaulu, ir nokaitināt viņu tā, lai tas sāktu kost. Harpers ir emocionāls, viņam ir smags raksturs kopā ar saviem principiem. Mēģināsim viņu saniknot. No šī brīža viņš rīkosies tā, kā to vēlos es, līdz pat brīdim, kad viņš savā mašīnā iekritīs aizā. Bruka? Kas noticis? Lai kas tas būtu, man tas nepatīk. Tūliņi izved visus laukā. Visi ejiet ārā. Ātri, ātri. Lūdzu, ejiet viņai līdz ātrāk. Keti, atstāj to rītdienai. Sakopsu šeit rīt. Ej. Ko tu redzi? Kas notiek? Ātrāk laukā! Laukā! Policija to tā neatstās. Nē. Viņš paziņos, ka notikusi gāzes noplūde. Kāpēc, lai viņš tā teiktu? Jo no šī brīža viņš tāpat kā es negribēs, lai vēl kāds iejauktos. Tad jau viņš meklēs tevi. Tieši tā. Koni, tev viss kārtībā? Jā. Policija, kuru katru brīdi būs klāt. Tā bija gāzes noplūde, Brūk. Ko tu neteiksi? Gāzes noplūde, nesaka neko par vīriem kuterī, neko. Vai tad viņi nenoskaidros? Viņi nenoskaidros neko, ja nesāks meklēt un ja uzzinās, izliecies pārsteigta. Ko darīsi tu? Došu atbildi.
Ierīce ieslēgta. Sveicināts, Konī, tu tikko aktivizēji spridzekli. Nebaidies, vari kustēties, tas ir ar laika degli. Iegaumē, ka tev ir tikai 3,5 minūtes līdz sprādzienam, kad visa māja uzies gaisā. Redzu, kā atradi Wallace kungu. Ieskatoties vērīgāk, tu pamanīsi, ka viņam ir mans pulkstenis un mans gredzens. Par dažiem dolāriem es spēju sadabūt arī viņa zobu nospiedumus. Tātad es uzlaidu gaisā tavu māju, tāpēc, ka tu uzspridzināji manu restorānu. Un drupā skatāties Wallace kungu kā mainveringu. Un es? Arī iešu bojā šeit, jeb sēdēšu cietumā par tevis nonāvēšanu? Es daudz par to domāju. To bija smagi izlemt. Īpaši poētiski būtu atstāt tevi dzīvu, sēžot cietumā, bet es būtu miris šķietami nevis reāli. Pēc tam es nospriedu, lai viss iet savu gaitu. Tātad, tu mirsi šeit kopā ar Wallace, kurš pēc visas priežotājas maisa. Tādējādi jūs abus atradīs mirušus kopā. Ideāli. Un tu? Dosies kavēt laiku Bobam? Man ir citi plāni. Tu taču mani nenošausi, John? Nē, protams. Tavs līķis nedrīkst tikt atrasts ložu sacaurumots. Kā tu piespiedīs mani palikt šeit, ja grāsies uzspridzināt namu? Kārtējais lielais jautājums. Kur dodas Mainverings uz skuteri? Atā! Neaizmirsti rakstīt. Es nepazudīšu, Konī. John, es uzvarēju, to neaizmirsti. Laižam. Labrīt, Brūka. Tu oficiāli esi bankrotējis. Tas ir pagaidu stāvoklis, Brūka. Naudas pelnīšana ir talants, un tas man vienmēr ir bijis. Okeāns ir skaists. Vai tu grasies atjaunot restorānu? Varbūt.
Bruko, vai tu zini, ka Āfrikā ir putns, kurš pilnībā maina krāsu katru savu mūža dienu? Dienvidāfrikā ir zivs, kas pusdienas peld ūdenī, pēc tam izkāp no ūdens un elpo ar plaušām. Ko tu gribi teikt? Izvēle, jeb nejaušība. Ja kāpuram būtu izvēle, vai viņš pārtaptu tauriņā, jeb palikt par tārpu, un kļūstot par tauriņu, vai viņš joprojām sev uzskata par tārpu, jeb šo to nemaz neapzinās? Un ja viņš apzinās, tad kādā veidā? Tu pārāk bieži esi skatījies Discovery kanālu. Brūka, vai kas tiešām kādreiz izvēlas pārmaiņas, jeb tās mums uzspiež? Ja tev ir iespēja mainīties, vai tu vienmēr to dari automātiski un bez ierunām? Iespēja nopietnām pārmaiņām nemaz tik bieži nerodas. Vai Džons Meinverings izraisīja šo saprātu konfliktu? Daļēji. Tātad tu mainīsies? Varbūt. Varbūt šī ir tā reize, kad man ir iespēja aizvērt izlasīto grāmatu un atvērt jaunu. Kļūstot par ko? Es nezinu. Varbūt es laiciņu varētu pasēdēt šeit gaidot, kad izaugs spārni. Tu vienmēr paliksi Konijs Harpers. Un negribētu būt neviens cits Brūka. Jūs esat Konijs Harpers? Ja esat, man ar jums jārunā. Man ir lielas nepatikšanas, vajag jūsu palīdzību. Jūsu vārds bija sarakstā. Filmu tulko Jānis Izcauni, tekstu lasīja Normunds Laizāns.